redzi šo ceļu, jo tavs publiskie komentāri ļoti neviennozīmīgi. Tu saki, varbūt jā, varbūt nē, bet tas, ko tu tagad pasaki, kad it kā man ir atmiņas, līdz galam nezinu, bet vienlaicīgs, nu, sajūta nav laba, nu, tas liecina par neatrisinātu situāciju. Jā, bet es, Jāni, es par to daudz esmu domājusi, jo tas deķīts tiek visu laiku vēl kāds tur un šur, un vēl šī rokpeļņa atzīšanās, kas, protams, bija, nu, baigi šokējoši tomēr arī, nu, cilvēkiem apkārt, viņu draugiem, viņu līdzgaitniekiem. Es esmu nonākusi pie secinājuma, ka vajadzēja un joprojām vajag atvērt sadaļu, kas attiecas uz čekas maisu, maisiem, kuri ir profesionāli, kas apzināti strādāja šajā sistēmā, kas vervēja ziņotājus, kas saņēma par to naudu, tātad viņu apzināta izvēle. Ja? Totāli apzināta izvēle. Kas notika tajā otrajā segmentā, kur vienu vai otru iemeslu dēļ cilvēki tika vervēti ar šantāžām, ar piedāvājumiem, ar visu kaut ko. Es nezinu. Es tikai zinu to, ka mans tēvs Jānis Rubens, kurš ir visu mūžu bijis, tā teikt, īsts darba rūķis, ja? Viņš permanenti sūtīja, kā teikt, vienu māju tālāk, gan partiju, gan čeku. Ja? Mm. Un viņš par to arī savā dzīvē īstenībā daudz ciet, bet es lepojos ar viņu. No šaubu, jā, bet tas nozīmē, ka tu saki virsnieki vispirms, respektīvi čekas virsnieki vispirms. Čekas virsnieki, tālāk visi, kas nu tur bija, kas bija apzināti strādāja, kas saņēma par to naudu, kas vienkārši, kuru darbs tas bija, un arī vervētāji, ja? kuri nodarbojās ar to, ka viņi cilvēkus visādos veidos tur, kā saka, šantažēja un ko tikai viņi nedarīja. Bet kā tu redzi, kas no, nu, piemēram, ja tu, es nezinu, kādā veidā publisko, kā tu redzi, kas notiek tālāk? Jo es te, nu, es esmu ar drusku to čekas tēmu pētījis, nu, kā reiz mēs ar Kairišu te smējāmies, ka mēs esam drusku pa jaunu tieši, lai vienkārši nebūtu nekādos maisos, jā. Un man likās ļoti, ļoti interesanti, ka rokpēļņa atzīšanās kontekstā tad daudz apsprieda rokpēļņu. Un nekur neviens neapsprieda pieminēto virsnieku, kas bija vervētājs. Jā, jā. Un faktiski, man liekas, vienīgi, varbūt es kaut ko palaidu garām, bet Māra Zālīte savā intervijā pusotra mēnesi apakaļ bija vienīgā, kas stāsta par to, kā viņu tas pats Miļevskis mēģināja vervēt, un kas tur ir noticis, un kas nav, un ko, nu, restīvi, nav jāks pārstāstīt, bet viņa to apspriež, ja? Kā tu iedomājies tālāk? Nu, mēs nopulīt, nu, šis uzvārds ir, bet nekas jau ar viņu nenotiek. Nu, viņš ir pat redzes atmiņā, viņš ļoti daudziem ir zudis. Jā. Nu, nopublicējamies šos uzvārdus, un... Nu, redz, bet tas ir pirmais solis ceļā uz kaut ko. Tā vismaz vēl nav. Tas nav tas, ka mēs vienkārši mīcamies, kā saka, kaut kādā pelēkā miglā un nesaprotam vispār, kur tālāk ir. Tātad kaut kur jāiet ir. Ir jāiet. Un čekas virsnieki, un tie cilvēki, kas profesionāli čekā strādāja, tas ir pilnībā, tas ir sabiedrībai jāzina. Un jāzina arī viņu metodes, kā viņi, teiksim, šos cilvēkus vervēja un ko viņi darīja. Un tikai nākamais segments, tad var iet kaut kur tālāk, bet tas ir pirmais solis. Bet redzot, tu saki par saprašanu, un es tagad citēšu tev, ko tu teici intervijā Satorī pavisam nesen, ja? Par rokpeļu atzīšanos. Tu saki, ka tu nevari saprast. Tu nevari saprast. Nē, es nevaru, jā. Un ne tikai nevar saprast, kāpēc, bet es tevi, tu būtībā saki, ka tu tā arī neesi sapratusi, ko viņš uzzināja, ko neuzzināja, tevi divējādi attieksmi. Tad nu, kas tev liek domāt, ka kaut ko tagad nopubliskojot, vienkārši mēs kaut ko sapratīsim? Nē, nu mēs varbūt sapratīsim to veidu, kā cilvēki tika vervēti, bet mēs vismaz uzzināsim tos vārdus, kas varbūt arī joprojām, kā es tev saku, šis mans pieminētais pratinātājs, ja, kur mana redzes atmiņa skaidra šo cilvēku, kā saka, nu, atcerās, bet vienīgi mana redzes atmiņa. Nu, galā es domāju, ka tādiem cilvēkiem gan nebūtu vieta un nebija vieta mūsu redzamos un amatos politiskos tiesu sistēmā un visur citur. Apgriežam no otra galu. Ja ir rakstnieki, dzejnieki, tulkotāji, žurnālisti, neaizmirsīsim arī šo parodu, ja? Kur ir bijuši nevis Miķelis vārdā, kā bija rokpelnim aģenta segvārds,
bet kuri bija citos vārdos, latviešu un nelatviešu. Ja mēs viņus, ja mēs viņus, nu, no, tā, no tevis teiktā, es tā kā, nu, dzirdu, ka viņus tā kā nepubliskot. Nē, es nedomāju, ka nepubliskot. Es domāju, ka mums ar kaut ko ir jāsāk. Un tad mums ir jāiet tālāk. Bet, nu, Jāni, ir skaidrs viens, ka mēs nevaram tagad neviens no mums, ne tu, ne es, ne, kā saka, Kristus no debesīm, kurš vēl nav līdz šogad augšā un cēlies, nevar pateikt, kas Latvijā notiks pēc tā brīža, ja, kad, ja teiksim, ar Joni visi, principā viss, kas ir, viss čekas maisi tiks publiskot. Es domāju, ka tā būs, tas būs, tā būs ļoti smaga, šokējoša un drūma aina, kurai mums, es domāju, ir jātiek cauri pamazām. Un tas, ka mēs vienkārši, tas, ka mēs to neizdarījām, tad, kad to vajadzēja izdarīt. Tas ir cenzurējumgais. Jā, bet tā ir mūsu, tā ir tas, mums jau jācīnās tagad ir ar tām sekām. Bet tā tikšanā cauri pamazām. Es vienkārši domāju, ka arī pēc rokpeļa atzīšanās, uh-huh. es tādu, un vienīgie cilvēki, kas to varēja tik cauri tam kā insaideri, es tagad nevaru atrast latviešu uh-huh. vārdu, bija šī literārā vide. Tie varēja būt rakstnieki, dzejnieki un ar viņiem saistītie. Nu, tu zini, es nevarētu teikt, ka es atradu tur ļoti daudz, kas mēģina tikt tam cauri. Bija viens otrs, kas uzrakstīja par to, kurš kādu akmeni, kurā virzienā varētu mest vai nevarētu, bet tādu īstu sarunu sava ceha starpā, bet vienlaicīgi uz publiku, es nesagaidīju. Jā, bet Jāni redz, tad ir jāņem vērā, ka nu, mēs šeit runājam par, kā saka, par dzīviem cilvēkiem, un cilvēki Jā. Ir ļoti dažādi. Tā kā Jānim šī atzīšanās, nu kā viņš pats apgalvo, kā kristietim bija vajadzīga, lai, viņš, lai viņam nesagadītos, lai viņam, kā saka, 100 gadi, lai viņam nesagadītos ar šo grēku aiziet pie svētā Pēteri, ja? Tā ir cilvēki, kuri, Jāni, ne tādas vien traumas un ne tādas vien nodarījumus sevī glabā visu mūžu un ar to arī no šaubu, aiziet no šīs no šaubu, pasaules. Nē, bet es jau runāju, es jau neapšaubu, ka tas ir grūti, mm-hmm. bet nu, citiem bija grūti, tāpēc, ka tā sistēma viņiem traucēja dzīvot. Nu, jā. Kam viegli, jā, nē, bija, nu, tieši vai ne? Tā, un tas, kas, manuprāt, tomēr palika neizrunāts šajā rokpeļa atzīšanās gadījumā, ir... par ko tad, ko viņš bija ziņojis. Jo tas viss tika padarīts par tādu, nu, nu gandrīz drusku tādu joku. Jā. Bet čeka nevervēja joku pēc. Nē, nu tieši tā, tieši tā. Un... Es domāju, ka Jānis, nu viņš jau sniedz tik ļoti daudz publiskas intervijas. Es domāju, ka viņš droši vien, ka... Vai viņš ir atbildējis, ko par ko viņš ziņoja? Nē, nē viņš nav atbildējis, jā. Nu tas, ir, tas, protams, arī ir viens no tiem jautājumiem, ka... kad kaut kādu daļu sava noslēpuma viņš joprojām patur tītu kaut kādā tādā neziņas miglā. Bet vai tas nebūtu arī tas rakstnieku būtu. Vides jautājums? Nē, nu, ne tikai rakstnieku. Jā, es piekrītu. Jā, bet arī... nē, tas būtu, bet redzi, Jāni, es domāju, ka mums vajag tagad saprast, kā mēs koncentrējam savus spēkus, ja? Un šī brīdī, tu saproti, tā tie ir trīs segmenti. Viens ir rakstnieku vides radošais process, kurš jau tā ir ļoti sarežģīts un ļoti paģērošs. Ja? Tagad mums sākās šis starptautiskais ceļš, ja? Un mums ir jāsaprot, nu, kas, ir, kas tomēr šī brīdī ir varbūt nedaudz primārs, kas varbūt nedaudz sekundārs, bet ja šādas individuālas atzīšanās, teiksim, sekotu, ja, es domāju, ka tas nāktu tikai par labu procesam. Un līdzās individuālam, tad es tomēr no tevis nolasu, ka tu esi tā kā vairāk par. Publiskošanu visos Vairāk līmeņos? Vairāk par visos līmeņos, bet ļoti, ļoti pārdomājot un ļoti, ļoti saprotot.